Re, viss ēters ir te! Bet ziema sākusies ar joni, un meteorologi arī prognozēja, ka šonakt daudzviet Latvijā varētu piedzīvot pēdējo gadu lielāko puteni. Jā, un par sniegu noteikti priecāsies bērni un arī daudz pieaugušie, taču autovadītājiem tas radīs papildus nērtības. Kāda pašlaik ir situācija ielās par to? Tieši raidē sazināmies ar mūsu kolēģi Ģirču Zvirbuli. Sveiks, Ģirts, stāsti, kur tu atrodies, un pavēst mums šeit studijā esošajiem, kas tad notiek tur ārā. Sveiki, kolēģi, labvakar, skatītāji. Mēs šobrīd atrodamies tepat nepārāk tālu no televīzijas Krasta ielā, un šeit šobrīd smidzina tāds sīks sniedziņš. Vairāk jūtams asbrāzmains vējš, un arī mūsu kolēģis Toms Brīcis, laikziņu redaktors, šodien stāstīja, ka naktī gaidāmajā putiņā tas sniega daudzums nebūs nemaz tik drausmīgi liels, kādi 15-20 cm, taču gaidāms ļoti spēcīgs vējš, kas var izveidot tā saucamos sniega sanesumus uz ceļiem. Vietām pat varētu veidot pusmetru liels kupans. Tādēļ tiem autovadītājiem, kas rītā brauks pa salīdzinoši nomaļākiem ceļiem, kas vēl nav tīrīti un iet cauri līdzinumiem, ir jābūt īpaši uzmanīgiem. Jā, Ģirta, saki, šī diena noteikti prasīja papildu prasmes no autovadītājiem strauji. Tikko sauss ceļš uzreiz ievērojams sniega kārta, vai diemžēl ir ziņas arī par ceļu satiksmes negadījumiem? Jā, paldies pirms brīža sazinājāmies ar valsts policiju, un pēc valsts policijas datiem no 2008. Rītā līdz 6. pēcpusdienā konstatētas 13 autoavārijas ar cietušajiem un 88 avārijas ceļu satiksmes negadījumu bez cietušajiem. Tad kopumā nedaudz vairāk par 100 avārijām līdz 2006. Šobrīd, es domāju, tas skaits jau ir lielāks. Arī mēs braucot šobrīd šajā nelielajā gabalā redzējām divus negadījumus. Tas ir vairāk nekā 100 nepilnā dienā, tas ir krietni vairāk nekā pārest. Viss sasākā situācija esot izveidojusies Latgalē, kur sniegs sākās jau pa dienu putināt. Preļu novadā automašīna smagā ieslīdējas Preļupē un vēl citus līdzīgus avārijas ir notikuši. Pagaidām nav precīzi zināms, cik lielā daļā no šīm avārijām lomu spēlējuši laikapstākļi, bet nu, pēc policijas datiem jā, vairākos gadījumos automašīnas ir slīdējušas pirms sadursmes, notikušas arī frontāls sadursmes, diemžēl.